Skaisti violeto ziedu un smalkās smaržas dēļ tradicionālo vidusjūras reģiona augu lavandu arvien biežāk var redzēt arī Latvijas laukos. Lavandu dārzu izveide kļūst arvien populārāka. Šogad tāds izveidots arī netālu no Daugavpils. Stāsta Ausma Sprukta Kozule no Latgales reģionālās televīzijas. Kāda ir tā smarža? Oh, jā, labā. Relaksē viņam. Lavandas – tā ir mana terapija, bet ierīkotais dārzs – atpūtas saliņa uz Latgales un Sēlijas robežas, uzsver Signija Zizlāne. Pēc negaidītās vīra aiziešanas mūžībā, siltumnīcas un dārza labiekārtošana, rūpes par mājas vistiņām, lavandu kopšana un citi darbiņi palīdz pārvarēt smagos pārdzīvojumus un novērtēt katru dzīves iespēju. Tas dārzs ievilka un tās lavandas tā ievilka un tagad tā ir fantāzija atvērusies. Ļoti daudzi baidās un nepiepilda savus sapņus. Es arī baidījos, tas ir cilvēcīgi. Ar pirkstu dažs labs parāda, ka tas nav tā un vajadzēja tā un iestādīt, vajadzēja taisnāk. Visu labot var, visu var. Nebaidīties un vērt visas durvis vaļā. Signijas Ventes pagastā ir ienācēja no balvu puses un ir lepna par savu izvēli palikt dzimtajā pusē. Tomēr daba, tomēr savi cilvēki, ģimene, visi, un, nu, ja izbrauks visi no Latgales, kas būs tad? Un man ļoti liels prieks, ka daudzi atgriežas Latgalē un atver savas kaut kādas jaunas vietas, un Daugavpilī ir pirmais lavandu dārs, kur cilvēkus mēs tā uzņemam, tas ir pirmais. Lavandu lauks interesantiem atvērts pirmo sezonu, un to jau kā fotosesiju un pikniku vietu apmeklējuši viesi gan no citiem novadiem visā Latvijā, gan ārzemēm. Priekš pirmā gada mēs esam ļoti forši. Mēs esam sauguši kupli, to var redzēt. Un nākamgad jau būs lielāki tie krūmiņi. Lavandu ziedēšanas laiks strauji tuvojas noslēgumam, un jau nākamnedēļ daudzās saimniecībās sāksies ziedu griešana, lai ar tiem rotātu svinību vietas, veidotu ziepes un sveces. Ausma Sprukta Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.